Deguma smaka glūdas pagasta robežnieku vidukļu mājās jūtami jau pa gabalu. Gandrīz 100 gadus vecajā ēkā sarkanais gailis pilnībā iznīcinājis otro stāvu. Dzīvošanai nederīgs kļuvis arī pirmais. Iemesli ir visādi varbūt. Varbūt arī vecā elektroinstalācija kaut kāds izsavienojums, varbūt neuzmanīga rīcība ar uguni vai neuzmanīga smēķēšana, jo to nodarbosies valsts policija. Saimnieki priecājas, ka ugunsgrēkā neviens nav cietis. Meitas ar savām ģimenēm bijušas ikdienas darbos, mājās bijis tikai Jānis ar savu draudzeni, kurš dūmus pamanījis, dodoties pēc ūdens. Mani dūmas tikai kaut kas ar inflāciju. Nu, ar elektrību, sakarā ar elektrību. Savādāk nekas nevarētu būt. Mainīti viņi ir, kad te mainīja. Kaut kur 97. Gadā. Inga un Ainārs savu iedzīvi daļai izglābuši, bet otrajā stāvā dzīvojošie Laimai ar dēlu sadedzis pilnīgi viss. Ugunsgrēks notika pirms 3 dienām, un saimnieki palikušo jumta daļu jau pārklājuši ar plēvi, bet no lietus tā tomēr nepasargā. Pašlaik visi 8 mājā mītošie, tostep arī 3 bērni, saspiedušies verandā un blakus uzslietajā teltī. Vajadzības gadījumā varot piemesties arī pie radiem, tomēr galvenais esot ēku atjaunot. Nu kas pirmām kārtām? Nauda, lai varētu materiāls nopirkt. Tā jau mēs paši visu darīsim paši spēkiem. Ja runā par naudu, tieši konkrēti tad Jelgavas novads šobrīd savos pašvaldības saistošos noteikumos ir iestrādājuši tādu noteikumu, ka šādos skatījumos tas ir līdz 1000 latiem, mēs varam sniegt palīdzību. Pašvaldības sola lēmumu par palīdzības piešķiršanu pieņemt nedēļas laikā, tomēr ar to vien dzīves vietas atjaunošanai nepietiks. Tāpēc Baris Jonak un Plutovu ģimenes lūdz atsaukties cilvēkus, kuri var palīdzēt ar būvmateriāliem, mēbelēm un citiem sadzīves priekšmetiem. Īpaši steidzami nepieciešami būtu bērnu vasaras ratiņi. Sandra Lietan, Andris Pāns, TV Spektrs.